bet droši, ka es būšu aktīvs, kur tā joma būs, to mēs redzēsim, jo tā izvēle tiešām liela. Es atvainos labi, ka tika līdz beigām, zini? Nē, bet arī cieņa un respekts nav tāli jāmeklē. Vecais Joda, piemēram, bija apveltīts ar vislielāko spēku visos zvaigžņu karos un runāja viņš tieši tā kā prezidents Bērziņš nekā. Iedod kas? Joda, tas... Džedais. Džedais. Zvaigžņu karos. Nu labi. Bet tas, ka es arī... Jā, jo, man liekas, Bērziņš, jā, kaut kas ir tās, ka viņš maskējās, īstenībā kā novicina, jā, zobens. Pagad, tas ir... Nevēlta Vējons teica, viņu lielais atbalsts, aizsardzības stiprināšanā. Nē, tad tas ir, jūs tagad iesākat to, ko es jums pieklājīgi lūdzu pirms ētera, nu, izteikt savus kaut kādus secinājumus par Bērziņu, kur prezidentūra beidzās, un par Vējonu, tas, tā analīze sāksies tagad ir, jā, vai to zvaigžņu kariem, kurus tur piesaucāt? Jā. Nu, bet ja vēl kaut ko mēs varam pateikt par Bērziņkumu, kuram tagad būs svētki. Mēs gaidām nākošo sēriju zvaigžņu kāru. Un ko mēs no Vējoņkumu varam sagaidīt? Nu, Vējonis vēl apgūs Jedi mākslas, man tā šķiet. Jā. Bet ir, man liekas, progresējis. Labi. Erik? Vējons ir... Bet jautājums, tu aizsardzības uzbrukums lielu... tik spēlētājs. Lielu lēcienu uz priekšu karjeras un personiskās izaugsmes un tautas atbalsta ziņā. Neviens ārpus, varbūt, nu, Rolšteins drusku zināja, Raimond Vējoņa kunga, es arī drusku zināju, tu varbūt drusku zināji, bet lielākai sabiedrības daļai nebija nejausmas. Nu, par līdzinājumu. Mēs zinām, kā viņa suni sauc. Jā, un šī iekarojas simpātijas ar savu pirmo frāzi, kas ir dziļi cilvēcis, kāpēc ne? Labi, izskatās, ka no mums akadēmiskās aprindas sāk šauties nos no šīs potoloģiskās analīzes. Pienāk zvani? Jā, man pienāk zvani, saka, ko jūs tur... Aizvāciet visus. Zvēks. Ejiet visu trīs propi.